Re! Viss ēters ir te! Un turpinām ar citām šodienas aktualitātēm. Infekcijas izplatība pašreizējos apstākļos apturēt vairs nav iespējams. Arī šodien atklāti 11599 jauni Covid gadījumi. Tagad jāpiebilst, ka slimnīcās nonākušo Covid pacientu skaits tik strauji neaug, bet sabiedrība ir nogurusi no ilgušajiem ierobežojumiem, tā saka ārsti. Tādēļ Covid apkarošanas ierobežojumus var un vajag pakāpeniski mīkstināt. Svarīgākais to darot ir saglabāt prasību par masu vai respiratoru obligātu lietošanu iekštelpās. Stāst Vita Anstrete. Nacionālā veselības dienesta statistika rāda, kā dienu no dienas diezgan būtiski pieaudzis jaunu COVID-19 gadījumu skaits stacionāros. Otradien pat gandrīz 200 jaunu gadījumu, vakardien nedaudz mazāk. Saspringums slimnīcās rada arī personāla trūkums, daudz slimo. Tomēr tam, ka pakāpeniski jārod izeja no ierobežojumiem, ārsti piekrīt. Ne uzreiz, bet soli pa solim un apdomīgi. Ārsti, kas dienā saskaras ar koronavīrusu, uzsver, ka neatkarīgi no tādu ierobežojumu mīkstināšanas, kā piemēram platības ierobežojums, distancēšanās un citiem, pats svarīgākais ir saglabāt obligātu respiratoru vai medicīnisko masku lietošanu iekštelpās. Es kā ārsts varu pateikt, ka droši vien, ka tāda ideāla pareiza risinājuma noteikti nebūs. Jo šobrīd mums ir jābalansē starp vīrusu izplatību, iedzīvotāju psihisko stāvokli, kopējo noskaņojumu sabiedrībā. Droši vien, ka cilvēkiem vajag arī strādāt, vajag arī pulcēties un uzturēt kaut kādus sociālus kontaktus, bez kuras mēs cilvēki nevaram vispār ne dzīvot, ne funkcionēt. Veselības ministrs Daniels Pavļots piedāvā trīs soļu COVID-19 drošības pasākumu mazināšanas plānu, kas noslēgtos 1. Aprīlī ar visu ierobežojumu atcelšanu. Jau vēstīts, ka vispirms mīkstināt ierobežojumus skolēniem un bērniem, bet plašākai sabiedrībai no 1. Marta. Bet aprīlī varbūt pat pavisam, ja situācija slimnīcās būs stabila. Patiesībā mēs ļoti ceram, ka diezgan drīz to visu varēs darīt. Tā kā pakāpeniskums nav slikti, nerunājot par formālo, bet pēc būtības. Un, protams, pirmos atcelt tos, kam ir vismazāk varbūt pievienotā vērtība vai tāds, protams, tam es arī piekrītu. Kurus pirmos atcelt, kurus pēc tam, protams, ka tas ir eksperts slēdziens. Par niansēm vēl jāvienojas valdībā. Vita Anstrete, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.